Litānija svētajam apustulim Pāvilam. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Kyrie eleison. Kriste eleison. Kyrie eleison. Kristu, klausi mūs. Kristu, uzklausi mūs. Dievs Tēvs no debesīm, apžēlojies par mums. Dievs Dēls, pasaules pestītāji, apžēlojies par mums. Dievs Svētais Gars, apžēlojies par mums. Svētā Trīsvienība, viens vienīgs Dievs, apžēlojies par mums. Svētais Pāvil, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas pievērsies Kristum ceļā uz Damasku, lūdz par mums. Svētais Pāvil, Jēzus Kristus vārda nesēja tautām, lūdz par mums. Svētais Pāvil, izraudzītais kļūt par tautu apustuli, lūdz par mums. Svētais Pāvil, Dieva izvēlētais trauk, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas tika aizrauts trešajās debesīs, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas dzirdēja vārdus, kurus cilvēkam nav ļauts izrunāt, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas zināja tikai Kristu un to pašu krustā sistu, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kura mīlestība uz Kristu bija stiprāka par nāvi, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas vēlējies atraisīties un būt kopā ar Kristu, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kura dedzība nepazina robežas, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas Atēnās sludināja tiem, kas pielūdza nepazīstamo Dievu, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas bija īsts tēvs tiem, kurus caur evaņģēlijas sludināšanu dzemdināja Kristu Jēzū, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas tika šaustīts, ar akmeņiem nomētāts, slīcis un ieslodzīts, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas trīs reizes lūdzi kungu izraut dzeloni no tavas miesas, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas kļuvi visiem viss, lai visus iegūtu Kristum, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas sevi sauci par Kristus cietumnieku mūsu labā, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas bija centīgs ar Dieva centību, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas lepojies vienīgi ar Kristus krustu, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas savā miesā nesi Kristus nāves ciešanas, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas sacīja, ar Kristu esmu piesists krustā, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas atzini, ka Kristus labā vari pieņemt savas vājības, sliktu izturēšanos, ciešanas, vajāšanas un grūtības, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas mācīja, ka mīlestība ir pacietīga un mīlestība ir laipna, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas mācīja, ka esam saņēmuši pieņemtā bērna garu, kurā saucam Abba, Tēvs, lūdz par mums. Svētais Pāvil, kas mudināja nodot mūsu miesas par dzīvu, svētu, Dievam patīkamu upuri, lūdz par mums. Lai mēs spētu piecelties un atbrīvotos no grēkiem, lūdz par mums. Lai mēs Dieva žēlastības neseņemtu veltīgi, lūdz par mums. Lai mēs staigātu jaunas dzīves aizrautībā, lūdz par mums. Lai mēs gādātu par pestīšanu trīsās un Dieva bijāšanā, lūdz par mums. Lai mēs tērptos Dieva bruņās, lūdz par mums. Lai mēs vērstos pret ļaunā viltībām, lūdz par mums. Lai mēs izturētu līdz galam, lūdz par mums.
lai mēs tiektos uz Dieva valstību, lūdz par mums. Lai mēs iegūtu uzvaras kroni, lūdz par mums. Lai mēs pārvarētu stūrgalvīgu nepakļaušanos Dieva gribai, lūdz par mums. Lai mēs ik brīdi kalpotu Dieva lielākam godam viņa paša izvēlētajā veidā, lūdz par mums. Lai mēs tuvinātu cilvēkus Kristum, pēc kuras sirds dziļumos viņi ilgojas, lūdz par mums. Lai mēs vienmēr uzticētos tavai tēvišķajai aizgādībai un aizstāvībai, lūdz par mums. Lai mēs it visā paļautos uz Kristu, kad nonākam jebkādu ciešanu priekšā, lūdz par mums. Lai mēs vienmēr īstenotu dzīvē pilnīgu atvēlēšanos Jēzus žēlastībai, lūdz par mums. Lai mēs allaši dzīvotu ar atziņu, ka būdami nespēcīgi, esam spēcīgi, lūdz par mums. Lai mēs vienmēr īstā kristīgā mīlestībā sekotu tavai liecībai, lūdz par mums. Lai mēs arvien dzīvotu pēc dzīvības gara likuma, lūdz par mums. Lai mēs nekad nepieskaņotos šim laikam, bet atjaunotos un pārveidotos savā prātā, lūdz par mums. Lai mēs vienmēr mīlētu tevi kā skolotāju, misionāru, līdzbiedru un apustuli, lūdz par mums. Lai mēs sekotu tev Kristus atdarināšanā, lūdz par mums. Lai mēs ņemtu tavu piemēru pilnīgā pašadevē, drosmē un dedzībā par Kristu, lūdz par mums. Dieva jēr, kas nes pasaules grēkus, saudzi mūs, Kungs. Dieva jēr, kas nes pasaules grēkus, uzklausi mūs, Kungs. Dieva jēr, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Lūdz par mums, svētais Pāvil, tautu apustuli, lai mēs Kristus solījumu cienīgi topam. Lūksimies. Dievs, kas visu pasauli mācīja ar svētā Pāvila apustulisko sludināšanu, dari, lai mēs, svinot viņa piemiņu, sekotu viņa piemēram un tev tuvotos. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Amen.